Esiet sveicināti, dārgie skatītāji, top 10 speciāli jums 10. vietā Gustavs Forslings. Viņš kaut ko dara aiz vārtiem, bet patiesībā viņš mēģina atņemt ripu un arī gūst vārtus. Vārtsargs bija aizņemts. Domājot par to, viņš ir samaksājis šī mēneša telefonu rēķinu un fantastisks vārtu guvums. Tieši tā 9. vietā Verhegi uzmetiens un pie vārtiem to pielabo, kas, protams, neviens cits kā pasaulē labākais spēlētājs Barkovs. Lielisks vārtu guvums. Ļoti labs vārtu guvums. Dodamies tālāk 8. vietā. Kas mums šeit ir Dallasas Stars, jau Rantanens te gūst vārtus un lapā kritienā. Vai tas nav fantastiski? Tas ir fantastiski. 7. vietā Džemijs Bens apspēlē vienu spēlētāju un gūst uzvaras vārtus. Jā, atņemta ripa, tā mainkustība un filigrāns metiens. To var tikai Džemijs Bens, tikai pēc Omas zupas ēšanas. 6. vietā Džons Tavares, te viņš nogulda pretspēlētāju vārtsargu un filigrāns metiens. Šo apsīsimies no vēl viena leņķa, jo šis bija pārāk labi, lai tu to nekad vairs neredzētu. 9. vietā, nē, tā nav 9. vieta, 9. numurs varbūt kādam bija. Vienkārši kāds devumi kaut kur bija 5. vietā. Metjūt Kačāks, nu šīs bija fantastiska maņkustība un definīta paparapapā. Viens leņķis tikai bija Rājans Hārtmiņš šeit fantastiski izies un apstieties kāds metiens devītniekā. Varētu padomāt, ka tajā devītniekā dzīvo kāda dzegūze, kas viņu ir kādreiz apbižojusi. 3. vieta Džons Tavares spēka paņēmienu izpildu un upurēja savu ķermeni, nevis kultam, bet gan spēka spēlē, lai pēc tam Nīlanders var gūst vārtus. 2. vietā Džošs Morisejs, un šeit, tas nav Mičigana, bet kaut kas ļoti līdzīgs uzvelk ripu, un vārtos bija celms, tāpēc ripa arī ir vārtos. Nu, tā bija 2. vieta un 1. vietā. Nu, te fantastisks vārtu gums Eriksons X. Nomāna vārtsargu, pastamies vēlēs. Huģ! Jā, brīnišķīgi. 2 zaļie spēlē, bet uzvar 1 zaļais, un tas ir Eriksons X. Tas bija mūsu top 10. Paldies tev! Tiekamies nākamajā topā, kad man izlaidīs no psihenēs. Čau!